Re, viss ēters ir te! Latvijas neatkarības izcīnīšana un saglabāšana – tas ir Latvijas cilvēku nopelns. Tieši apņemīgo un mērķtiecīgo Latvijas cilvēku pieminēšana ir viena no galvenajām valsts svētku iezīmēm. Viens cilvēks, kuru vārdu saistām ar īstu patriotismu, pašaizliedzību un inteliģenci, saglabājot Latvijas kultūras vērtības, ir gleznotājs un mākslas vēsturnieks Ivans Lancmanis. Šobrīd ar viņu mēs esam sazinājušies. Labrīt! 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 Lancmaņa kungs, vispirms noteikti sirsnīgi sveicam jūs Latvijas Republikas 102. Dzimšanas dienā. Kādā noskaņojumā esat sācis šodien? Paldies! Noskaņojums ir kā vienmēr svētkos. Jo svētki jau nav kaut kāds ārējs izpausums. Tad jau būtu jāsaka, ka viss var mērīt tikai pēc iluminācijā izmantoto pirotehnikas tonu skaita. Vai, teiksim, priecēties tā kā Jāņos. Nē, tā ir iekšēja izjūta, un viņa šajā gadā, lai cik tas nebūtu paradoksāli, ir kļuvusi vismaz man kaut kāda dziļāka, sarežģītāka. Jo es varētu apgalvot, ka mēs esam tā kā atkāpušies atpakaļ 102 gadu senos notikumos. Un mēs esam pieraduši, ka jā, reiz kādi grūtos apstākļos izcīnīja neatkarību, un mēs tagad to baudām. Mēs patērējam šo neatkarību. Bet tagad mēs varam lielā mērā iesties, ko nozīmē vispār tas laiks, kad tapši neatkarība, ko nozīmē grūtības un ko nozīmē sāpju slieksnes. Un jā, te varētu sākt teikt runāt tiešām par to, jā, mēs dzīvojam briesmīgajā Covid krīzē, bet es varētu atgādināt, ka manuprāt, arī tas ir tas, kas ir nepieciešams. Nekas netop līdzinā vietā un netop komfortabli. Arī 18. Gada, 18. Novembris, nē. Un tagad mums ir iespēja it kā no jauna pārbaudīt sevi, mēģināt saprast, vai mēs varētu būt spējīgi uz kaut ko tādu, jo mēs esam pārāk iegrimuši savā omulīgajā ikdienā, savā komforta zonā, kā mēs teikt, bet tagad mums ir jāpārbauda daudz kas. Pirmkārt, jāpārbauda sevi. Vai mēs esam spējīgi no kaut kā atteikties, no saviem pieredumiem, no saviem niķiem, no kaut kādas patērēšanas sabiedrības uzspiestās, omulības, ētības, un vai mēs esam gatavi atrast sevi jauns spēks. Jo, kas ir ļoti būtiski, ja mēs runājam par 18. Gadu, 18. Novembri. Toreiz dzima ne tikai Latvija, Pirmais pasaules karš radīja jaunu pasauli, jaunu pasaules kārtību un iemeta visu cilvēci jaunā dzīves posmā. Caur ciešanām tapa pirmā fāzē tā daļa no mūsdienu demokrātijas, ko mēs baudām, un tā nāca otrais pasaules karš. Tā tas ir, jā, šie satricinājumi ir atsimredzot vajadzīgi. Un tas ir tas arī, kas tagad šajā dienā, man liek pietam visam, es gribēju teikt, ar dziļu saviņojumu pārdomām un arī cerībām. Cerībām par to, ka var būt, ne, es gribēju teikt noteikti, Latvijas sabiedrība un ne tikai Latvijas sabiedrība, Eiropas Savienība, visa pasaule pārvērtēs daudz ko. Es domāju, ka bez no tā iznāksim ārā, varbūt ar zaudējumiem, bet mēs iznāksim ārā spēcīgāk un pasaule pa visām lietām būs kļuvusi gudrāka, jaunāka, modernāka. Būs noticis tas trieciens, kas tagad, nu, neviens negrib trešo pasaules karjākā atjauninājumās pamudinājumu. Nē, acīm redzot, tagad mums ir sūtīta ļoti loģiski šī Covid krīze, lai mēs izdarītu ļoti strauji lietu izvērtēšanu, lai atmestu visu lieko un būtībā nostātos, kā mēs to jau redzam, uz ļoti, ļoti jau modernu organizētu sabiedrības ceļu. Daudz tiek apspriesta tāda frāze, ka valsts tiesa mēs paši. Protams, mēs paši būvējam, veidojam savu valsti, bet jūs parāt, kas tieši pat labāk būtu? Pats svarīgākais, kādi ir tie būtiskākie pamatakmeņi, kas tieši šobrīd mums būtu katram jāieliek mūsu valsts veidošanā? Tā ir pirmkārt izturība un tā ir cīņa ar sevi. Es uzskatu, ka Covid ir tajā ziņā interesants. Viņš mums piespiež pie jauna sporta veida, ja tā varētu nedaudz cieniski izteikties. Jā, nav vajadzīga trenažera zāle. Tad katram šis dzīvoklis, kurā ļoti bieži mēs jūtamies ieslodzīti un apspiesti, un mēs nevaram darīt to un to,
tas kļūst mums par pārbaudījumu vietu. Mēs sev trenējam. Tas ir bezgalīgi sarežģīts garīgs treniņš. Un tam ir jātiek pāri. Un es esmu pārliecināts, ka Latvija, kas vienmēr ir gadsimtu gaitā izcēlusies ar to, ka ir spējīga ļoti atdzimt pēc briesmīgiem satricinājumiem. Un iziet vienmēr labāk, kad atkal būs tas. Un es tiešām gribētu aicināt šajā dienā nevaimanāt un nedomāt tikai kaut no visā ātrāk būtu tā, kā jau bija pirms gada. Nē, domāsim par to, kā mēs uzlabojam sevi, kā mēs uzlabojam valsti un kādi mēs no tā visi nāksim ārā. Tieši tas ir jautājums, Landsmaņa kungs, par to mērķi acīm redzot, jo ļoti grūti droši vien ir dzīvot ar motivāciju mēģināt saņemties šajā sporta veidā, kā jūs sacījāt, ko Covid ir piespiedis, domāt par to, kā atgriezties pie tā, kas bija, bet tiešām iet uz priekšu, kā savulaik izveidot Latvijas valsti, kas nekad nav bijusi tautai. Un jā, vai kā šajā situācijā to dzīvesprieku un virzību saglabāt? Es domāju, dzīves prieks vispār rodās tikai tad, ja cilvēkam ir tā apziņa, ka viņš ir sev pārvarējis, ka viņš ir uzvarējis šķiešļus. Un šādos apstākļos, kā mēs tagad dzīvojam homolīgā demokrātijā un kur visi iet uz augšu un uz priekšu, ir jāatrod kaut kāds pamudinājums, ir jābūt motīvam, ir jābūt satricinājumam. Un es domāju, ka tas tagad pilnīgi noteikti nāks un cilvēkam tad būs tas gandarījums, ka viņš teiks, nē, es tomēr es kaut ko noskaidroju, es iepazinu sevi. Es pietuvojos savai ģimenei, es vairāk un jūtīgāk novērtēju draugus, tieši tad, kad es esmu šķirts no viņiem. Un ka viss šis te pārvarēšanas kopums kļūst par kaut ko ļoti skaistu, man vispār vienmēr licies, ka dzīvē nav jēgas, ja viņa tāda elementāra eksistēšana dzer un dzīve rit. Nē, ka vienmēr ir kaut kāds uzdevums, un šobrīd viņš stāv priekšā ārkārtīgi skaidrs cīņa ar sevi, pilns cilvēks ar pozitīvismu un gaida, kad viss būs kārtībā un nevis tāpēc, ka lūk, tur būs vakcīna un vēl kaut kas ļoti labi un ka jau viss nokārtosies, bet ka viņš būs izcīnījis to cīņu ar sevi un darīs labāku Latviju. Un tiešām, nu, mūsu himna skaisti saka, ja Dievs svētī Latviju un cerēsim, būsim pārliecināti, ka Dievs svētīs Latviju, bet arī, lai tas notikt, pašiem ir jācīnās. Jūs sakat, dzīves prieks rodas no sevis pārvarēšanas vai varat atklāt, vai šajā laikā kaut kādā veidā pārvarat arī sevi pats? O jā, nu, es nodarbojos to, ko līdz šim nevarēju. Pensijā es turpinu gan rakstīt grāmatas, bet es gleznoju. Es esmu atgriezies pie tā, kas būtībā ir mana profesija un kas man aizņem ļoti daudz. Es jau te nevaršu ēloties. Būtībā visi šie ārējie traucējumi, kas ir atkrituši, man ļauj jau vairāk pievērsties pašam galvenajam. Jūtos ļoti labi un to skaitā cenšos arī trenēties tajā veidā, kas man vienmēr bijis visvājākais. Tas ir tīri sportot šī vārda tiešajā nozīmē, ja nu ir sportoties, mazdoties lielās pastaigās, novērtēt dabu, ko es arī gribētu teikt. Mēs pilnīgi redzējām šajā vasarā, tajā īsajā brīvajā brīdī, ļoti daudz ģimenes un daudz atzinās. Viņi pirmo reizi ne tikai ierodās un Dalspilī, viņi pirmo reizi kopā ģimenīt apbrauc Latviju. Un viss iesaucās, cik Latvija ir skaista. Es negribu teikt obligāti būt sevī, ja es kaut kas sprīdīšu sindroms. Un jāsaka, nu tikai dzimtenē un dzimtenē ir labi, bet kaut kas no tā tomēr ir. Ir jāatopās, ka ne tikai Kipra un Turcija ir skaista. Latvija ir tā brīnišķīgā vieta, uz kur ir vērts vērst visus mūsu pūles un kam vērts ir dzīvot. Bieži vien cilvēki saka, ka viņiem ir vērts dzīvot dēļ savas nākamās paaudzes, dēļ bērniem un dēļ, faktiski tas ir tas, kas turpinās mūs, turpinās arī Latviju. Kā jūs teikt, domājot par jauno paaudzi, kuras vērtības pašlaik būtu svarīgi arī izkopt jauniešos un attīstīt un vai vispār ir auglīgi tā domāt no to vērtību kopēja, respektīvi no vecākās paaudzes pozīcijām, ka to viņiem būs turēt cieņā, jo varbūt tās vērtību skalas tomēr ir atšķirīgas augot šajā laikā, nekā tas bija agrāk. Jā, tas ir ļoti nopietns jautājums. Man ļoti patīk jaunā paaudze un viņiem piemīt ļoti daudz, kas no tā, kas man, kas ir kādu laiku un pēc kādu laiku bērns trūkst. Jā, viņiem ir izšķiršanās, viņiem ir
daļa zināšanu, bet jā, pašā laikā es gribēju teikt, viņām ļoti daudz zināšanu trūkst. Jā. Un tas, ka mēs tagad tā ļoti jauki ejam uz šo tādu e-pasauli, viens puses ir labi, bet tur ir otra nelaime. Tas, ko mēs redzam internetā, viss šīs zināšanas, milzīgās bagāžas, pareizībā ļoti daudz ir pilns ar sēnalām, es to redzu no profesionālā viedokļa, kādas blēņas tur ir iekšā, kādas putiņas no visa. Un cilvēkiem ir jaunā paudze arī jādomā, ka nevis viņi ir tikai tāds omulīgi rotējošs elements jaunās pasaules sistēmā, bet ka viņi katrs ir personība. Un tas, kas man skumbina mazliet, ir trūkst aizrautība, trūkst tas, kas savā laikā ļāva arī Rundāli pacelt. Tas bija galīgs partizānisms, neprāts. Strādāšana nekad neviens netika jautājis, vai man to maksā, vai man tas ir manos darba pienākumos, cikārši notika, jo cilvēki dega un gāja uz to. Un tagad man es kumi redzēt, ka ļoti tomēr nāk priekšā lietas, ka cilvēki domā, bet vai man tas ir jādara? Nē, un piecos beidzās darbs, un man ir cits intereses. Nē, ir jābūt pirmkārt ārkārtīgi spēcīgam mēķim dzīvē, un ir jābūt lielai bagāžai galvā. Lūdzu, neveidojiet tikai internetā savu datu bāzi, bāžiet viņu galvā. Tikai tad jūs jebkurā dzīves pozīcijā un ne tikai profesionālajās jautājumos varēsiet atrast atbildi, arī politikā to skaitā. Es gribētu atteikt, ka tas viss, ko dzīvēs, es pieredzējis, un to starpā daudz grūtības, un es tajos laikos, kad nebija internetu bāzes galvā, neprātīgi daudz grāmatu. Es tagad to visu var izmantot, jo dators ir manā galvā, internets ir manā galvā un būtībā visām dzīves situācijām. Es redzu pirmkārt vēsturē, kāda analoģija, kaut ko no kā es varu mācīties un kas mani spēcina. Un es domāju, jaunā paudze pie visiem tiem talantiem, pie tās apņēmības izšķiršanās, kā viņi tagad dzīvo un kas man bieži sajūsmina un kas man nepiemīt, ka viņi pievienoti vēl šo mētiecību, pašcieņu un vēlēšanos sev veidot kā personību. To es ļoti bieži pamanu, ka cilvēki dzīves ikdienas omulības vārdā ir gatavi tomēr palaisties un palaisties garīgā slinkumā. Un tas sliktākais, kas var būt, jā. Ne tikai profesionāli, bet visos virzienos sevi ir jāizkop. Tā enerģija, kas viņiem iekšā ir jāpieno ar lielu, lielu bagāžu, kur krājies lūdzu nevis datorā, bet savā vecajā galviņā. Tā ir tā galvenā vērtība. Un vēl viena lieta, un ne tikai tas, to ir jāieliek arī sirdī. Ir jābūt tam, ja kas apvieno abas šīs lietas. Jā. Un bez tā dzīvē nav jēga. Un arī mēs sakam Latvijam vispāries, ja cilvēks nedeg par to, ka viņš pats būs nevainojams, ka viņa ģimene būs lieliski, ka viņa draugi un darba biedri būs godīgi, pirmkārt, jā, godīgi, zinoši, un vienkārši labi cilvēki. Cik tad pasauli kļūs brīnišķīgi, cik viss būs vienkārši, un cik Latvija, tas skaitā, būs izcilt valsts. Jā, Lansmaņa kungs, viedi vārdi no jums, un sakiet, lūdzu, vēl pavisam īsti jūsu novēlējums mūsu skatītājiem šorīt. Es novēlu pirmkārt izturību, jā. Protams, mēs stāvam smagas krīzes, nu, lai Dievs dod vidū, ne tikai priekšā, un uzņemsim arī to, kā jau teicu, kā pārbaudījumu, kas mums var darīt stiprākus. Un pilnīgi izslēgti ir tāda lieta, kā kaut kāds pesimismas palaišanās. Un tālāk, ka cilvēkiem ir uzreiz jādomā, bet ja man uzreiz manāk ar to depresiju, man kaut kas nav kārtībā, man jācīnās ar sevi, man jāpierāda, ka es varu būt labāks un stiprāks. Mums ir jāapvieno visiem kopā šī labā griba, cerība un darbs ar sevi. Un man nav nemazāko šaubu, tā kā Latvija izgāja no 18. Gadsimta sākuma lielā mēra, kas izkāva milzīgu daļu no nācijas. Mēs iziesim ārā ne pavisam ar tik lieliem upuriem, bet atkal no jauna, spēcīgi un atjaunot, jā. Cīnīsimies visi kopā, un Latvija būs brīnišķīga.